tu tur esi uz vietas? Pavisam aizmugurē. Gan ar tiem mazajiem uzpirkstinīšiem uz tilta, gan tad, kad lai mēs
Latvijasiski runājam, jā. Malcīšus. Malcīšus, tas ir tas, kas nav vīriešu dzimte, tas vienkārši ir pulsa sildīt. Viņa pakaļ met un viņu neņem. Neviena ēdiet garšojiet, uzziniet, bet tas ir slimaņu garša. Pagaidi, es tev varētu pastiprināt skaņu. Pasaka, bļauj! Jā, pie rožvīniem tā tā lieta, ka vārdi sāk trūkt, man, es to nevaru atļauties šitādu te izvirtību. Tāds bijis teicamnieks, atbūt, un tas gudrīts tās tādu kaut kādu opeli. Kurš kaķi maisā tirgo. Te gandrīz pie katra var iet un paprasīt pagaršot, pagaršot pirms ņemt ciet. Uz skatuves 11.11 šeit tieši uz šīs mazās skatuvītes būs Leļļu teātri izrāde. Tā kā visus mazus. Migla vakarā. Kādi augsti vēji pūš. Vai saulīte, tu tik spoža. Dod man savu siltumiņu. Ai, laimiņa, tu vesela. Dod man savu. Ganīdams, ēdiet govis zaļu zāli, neminat kājņā. Zaļa zāle govis ir aud, kājņā un samināma. Tirdziņi un koncerti vakaros. Koncerti.